Droši vien vispār iespēja dejot, dalīties. Kad tu... Jā, un arī tad, kad tava dēja uzlabo garastāvokli kādam citam. Ne tikai man. Droši vien tā. Kad kāds dalīšanas. Tā, darot tos, kas man patīk, arī patikt kādam citam vēl. Un arī tu palīdz kādam citam vēl. Kaut kādas ķermenis neiespējas, kā ķermenis daudz ko nevar. Vēl joprojām daudz ko grib. Bet arī daudz ko var. Bet arī daudz ko nevar. Un kaut kādas bailes satrauc, ka tu nevari atļauties. Kaut kāds tas rāmīts, kur tu sevi pats ielika. Gribas vairāk atļautības. Bet tad, protams, ka negribas izskatīties kā 6-gadīgs, 7-gadīgs bērns. Vai pat jau pusauģis, kuram ir 3 pa 4 pa. Un kad sākas tas visas. Bet to atļautību gribas. Kā būtu jābūt? Jā. Tas satrauc. Man ļoti grūti sevi analizēt, kad dejotā. Jā, paldies par balvu, protams. Bet ļoti grūti, es vēl joprojām varbūt kaut kur es saprotu, ka man tas ir, bet man vienmēr vajag cilvēku no malas, kurš pateiks, jā, tu taču šito proti, es to neprotu. Ka tas, ka ir kaut kāds lietas, kuras es protu, kad cits neprot. Un nevienmēr to arī var pats pieņemt, pats arī saprast. Un tāpēc, ka vienmēr ir to redz, ka jā, rekur, ka viņš super dar. Es arī tā gribu. Viņam vēl skrūtāk, es arī tā gribu. Kā. Tu vienmēr salīdzini. Pat tev zinot, ka nevajag salīdzināt. Ka tu vari salīdzināt tikai ar sevi pašu. Bet tas arī vēl sarežģītāk. Bet, droši vien, ja tā pagudrot vai padomāt, man liekas, ka es labāk dejoju nekā tad, kad man bija 25. Trīsdesmit divi. Kas bija, tā bauda, tas vienkārši kaivs. Kā ir tā lieta, kad ir tas flow, straume, kad tu ir iepeld vai tevi pavelk, tur ir grūti. Pat jau tagad skudriņas ir, ka, jā, un tagad es to varu dabūt mehaniski, kaut kādu praksi droši vien pieredze. Vienkārši kaut kāds treniņš, jā. Agrāk tā, protams, ka nebija. Agrāk bija tā, ka, vismaz, cik es atceros, ka, protams, ka braukāja pa meistara darbnīca, mācījās no visiem bez razboru brīži. Protams, ka tā nav arī, jā, bet, Un tagad tu vienkārši sāki izvēlēties vairāk. Es nevaru pateikt, ka ķermenis zina vairāk. Tas ne par kaut kādu zināšanu, tas ir par kaut kādu citu
būšanu. Vai arī citu interese. Vai kaut kā citam iespējam. Tā kā tu droši vien arī saprotu, ka ķermenis var arī dod vairāk kā mākslas darbs, vai kā kaut kāda mūzika, vai simfonija. Protams, kā arī interesanti mācīties un interesanti izmantot iespējas, bet ir daudz iekšā. Bet kaut kā tā jocīga sajūta, pat jau nedrīkst par to teikt, ka maz laika. Pat jau laiks neeksistē, kas tur bija tagad. Laiks neeksistē, nav. Tad ar visiem šitiem kvantumu mahinācijām, kvantumu fizika mahinācijām, ka tu pat jau var mainīt savu pagatni. Tas nav interesanti. Un tad es ceru, ka varbūt ar laiku arī kaut kas atrisināsies. Daudz gribas vēl būt, dējot kustībā, visur ekrānā, es nezinu. Atbildēju? Maz laika, jā. Pēc sajūtam, ka maz laika. Tu vari dejot visur tagad, jā. Protams, kā lielākā daļa tu dejot savu kameru, un arī tas iespējas ir caur kameru iespējas. Bet tas arī ļoti interesanti. Es vairs neesmu tik viennozīmīgi pret. Nāk klāt kamerā, kuru palīdz būt visur. Ka tā piekļuva pie skatītāja ir zibenīga. Bet vai tas skatītājiem tas arī ir vajadzīgs, tāpēc, ka tas piedāvājums ir milzīgs. Es nesaukšu to pa konkurenci, bet man jautājums, man personīgi, cik bieži es skatos deju YouTube vai kaut kur Facebookā, cik bieži es to daru. Tad kāpēc citiem arī to jāskatās. Bet kaut kādā atnāca, man liekas, ka sapratne, kas paliek vairāk, kā cilvēki grib individuālu skolotāju. Cilvēki grib mākslu sev konkrēti, individuālām, kā personīgi es gribu sev. Un tas ir interesants, tas nebija, man liekas, ka viņi var gatavi, pēc, ka viņi droši vien iemācīti piedzīvot mākslu, kā viens pret vienu ar kameru, un tad viņi arī dzīvē arī to grib un to var. Nevis dalīties, ka mēs esam pierāduši, ka tu sēž zālē un tu elpo ar to zālē kopumā, bet tā kā arī kino skatīties kopā. Tagad cilvēki ir pieraduši kā viens pret vienu, un arī dzīvo mākslu viņi ir gatavi un grib arī viens pret vienu. Es nezinu, vai varbūt tas dod brīvību atvērties savai emocionālai plūsmai, vai arī nebaidīties no kaut kādas reakcijas, savas pašas reakcijas. Jā. Man liekas, ka tas ir vairāk, jā. Protams, kā finansiāli, kā tas būs, nezinu, bet, ka vairāk un vairāk cilvēki tiešām grib individuālu pieeju. Jā. Varbūt mēs beidzot sākam saprast, ka mēs esam unikāli katrs cilvēks ir pasaule. Man liekas, ka tas ir, tad, kad, piemēram, tu skaties uz vecu cilvēku fotografiju, katrs krunkiņš vai katrs tur jau tik daudz ielikts. Un arī tur tik daudz tas līnijas, kamēr tu visu to izies cauri. Jauns cilvēks, viņš ir tik gluds, tik perfekts, kustas ātri un viss. Vecais, viņš ir lēns. Nevienmēr, protams, jā. Bet man liekas, ka tas ķermeņa zīmējumi ir tik daudz.
dzīves atspiedumi, ja? Dzīves atspiedumi ne tikai, protams, kā, bet visa ķermeņa. Viņi ir tik daudz un gribas to arī saskatīt un arī sajust. Un, protams, kā arī taustīt. Varbūt tas ir tas. Es nezinu, tā ir tā bagāži vai kas tas ir, pieredze. Bet, tagad es nezinu, tagad arī, piemēram, jau akadēmijas studenti jaunie, kad tu viņu var nolikt uz skatu, viņš var arī mierīgi pusstundu neko nedarīt, un tu skaties uz viņu. Varbūt vienkārši tur tā informācija, kur ir sabāts tā no tā klāk darīt, viņš nāk tur ir pārsprakst tas informācijas. Es nezinu. Varbūt arī tāds. Nezinu, jā, droši vien, bet nezinu, bet neesmu pārliecināta. Baigi palīdzēja. Es vismaz varu sevi skatīties. Es varu sevi analizēt, tieši caur kameru. Ļoti. Bet tas pandēmija vienkārši piespies to praktizēt katru dienu. Un, ja tu pats sev ieliki kaut kādā, es nezinu, pidžamas dans praktis ramītī, ja, un tu vienkārši saproti, jā, man tagad tas ir atkarība, ka es vairs nevaru. 2 reizes bija, man liekas, ka es aizmirsu un pirms 12 naktī es aizmirsu, ka man nav izdarīts fiksi, skrien kaut ko. Dārā. Tā ir tā praktizēšana, ka tu praktizē savu dzīvi, vai kaut ko mainīt vārdu, jā, tas. Kaut ko baigi daudz mēs no tiem vārdiem ir atkarīgi esam. Palīdzēja. Tiešām palīdzēja kaut ko pieņemt sevi. Kāds tev varētu būt? Kā tur bija? Deju, kad tu vari, deju, kad tu nevari, deju, kad tev slikti, deju, kad tev ir labi, deju, kad tu gribi, deju, kad tu negribi, es nezinu. Deju, kad tu čura, deju, kad tu kakā, deju, kad tu elpu, deju, kad tu ne. Just deju. Tas ir vienkārši. Deju, kad tu sauksto pa deju, kad tu nesauksto. Un tā pieredze, tas viss ir tik nosacīts. Es ne, kaut kur es jūtos, ka es esmu pieredzējusi, bet kaut kur es pilnīgi es neko nezinu. Kā es varu zināt? Es nezinu. Es nezinu, bet man interesē. Es nezinu, bet man nenormāli interesanti. Man tas viss kaut kā, tas curiosity, kaut kā, wow, to arī. Jo. Tas ir tas. Man tagad, es nezinu, kaut kas te mainās, man palika vēl vairāk un vairāk katru dienu. Es nezinu, vai tas ir visiem cilvēkiem mana dimensija vai ne mana dimensija. Bet, ja, piemēram, es redzu, ka kaut kādam tas nav, es nevaru saprast, kā tā nav. Tas taču ir tik interesanti. Jā, nevis interesanti pagrieziens vai kaut kā, bet vispār kā lietas eksistē, vai kā cilvēks eksistē, vai kā viņš uz tevi skatās, vai ko viņš... Tas tā vienkārši tik interesanti. Kā tu tur biji, tur tā kā deju, kad tu var, deju, kad nevar. Deju, kad gribi, deju, kad negribi. Deju, kad čurā, deju, kad kakā. Deju, kad elpo, deju, kad neelpo. Deju. Deju, kad gribi, kad ne, un kad negribi. Vienalga deju. Tikai deju, neko cits nav vajadzīgs. Tas taču ir interesanti.